Re, viss ēters ir te! Bet, lai kāda taptu nākamā valdība, tai noteikti būs jādomā arī par to, kā panākt lielāku sabiedrības uzticēšanos. Jo Latvijas sabiedrība valdībai uzticas mazāk nekā vidēji ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas, jeb OECD valstīs, tā liecina jaunākā aptauja. Latvijas valdībai uzticās tikai 25%, jeb ceturtā daļa Latvijas iedzīvotāji. Salīdzinājumam vidēji OECD valstīs valdībām uzticas ap 40% iedzīvotāji. Nedaudz optimistiskāk ir jauniešu vecumā no 18 līdz 29 gadiem. Šajā grupā valdībai uzticas 28% aptaujāto. Protams, arī valsts pārvaldei ir jāņem vērā, ka mūsu darbība līdz šim nav bijusi pietiekama. Pētījums parāda, ka iedzīvotāji nejūtās uzklausīti. Tātad mums ir vairāk jāstrādā pie sabiedrības līdzdalības, bet arī pie komunikācijas ar sabiedrību, skaidrojot valdības lēmumus un arī valdības procesus, lai iedzīvotājiem būtu vieglāk saprast, kurā brīdī viņi var iesaistīties un paust savu viedokli. Vērtējot atsevišķas jomas, pētījums uzrāda arī iedzīvotāju neapmierinātību ar veselības aprūpi un izglītības sistēmu. Uz cerīgākas nots 61% iedzīvotāji ir apmierināti ar administratīvajām procedūrām, kas ir gandrīz tikpat, cik vidēji OECD valstīs 64%. Proti Latvijas iedzīvotāji salīdzinošā dzinīgi vērtēja iespēju saņemt dažādus ikdienas pakalpojumus no valsts iestādēm.